Cietokšņa parkā tika uzsākti sagatavošanās darbi turpmākajai desmitā aizputes kainieku pulka pieminekļa restaurācijas darbu veikšanai. Daugavpils cietoksnī pieminiklis tika uzcelts 20. Gadsimta 20. Gados. Tas tiešām vajadzīgs gan pilsētai, arī mums kopā, gan arī cietokšņa kopējai infrastruktūra un vēstures atjaunošanai, var teikt. Ja. Un pie kam pabeigt plānojas, nu, kaut kur šī gada novembra beigās, ja, kad mums būs 11. Novembra pasākumi, 18. Novembris, ja, tātad svinīgi varēšu šo pieminekli tajā laikā arī atklāt, var teikt, ja, pēc restaurācijas. Patiešām tikai pēc šīs teritorijas nodošanas pašvaldībai šī lieta sāka virzīties uz priekšu. Liela loma šī projekta realizēšanai pieder biedrībai Daugavpils mantojums. Sabiedriski aktīvisti izpētīja 10. Aizputes kainieku pulka vēsturi un šī pieminekļa izveidi. Pie tam tā atjaunošanai biedrība Daugavpils mantojums piesaistīja pilsētas un valsts budžeta finansējumu. Arī pilsētas iedzīvotāji nepalika malā un ziedoja līdzekļus. Pieminekļa rekonstrukcijas darbi sāksies tuvākajā laikā. Vēsturnieki uzskata, ka tas nebūs viegli. Lielākas problēmas varētu būt saistītas ar akmens apstrādi un jaunu kanilurēto kolonnu izgatavošanu pēc saglabājušās, jo tas ir diezgan tāds specifisks darbs. Nākamais moments ir saistīts ar pieminekļa pamatiem. Būvprojektā visam gadījumam ir paredzēts arī šo pamatu pastiprināšana, bet to mēs noskatrosim tikai noņēmot šīs virzemes konstrukciju un apsakojot papildus pamatu konstrukciju. Pieminekļa restaurācija notiks Latvijas arhitekta restaurātora Pētera Blūma vadībā, kurš Daugavpils cietoksni iepazina 20. Gadsimta 80. Gados. Ja cilvēki atdod savu dzīvību, citu cilvēku vārdā un par citu cilvēku dzīvībām. Tad neatkarīgi no tā, kas tie ir par cilvēkiem, principā tā ir cieņa, kura ir jāuztur. Līdz ar to, principā, tas ir cieņpilns uzdevums mūsu birojam, mums visiem, un tas ir faktiski baigi forši, ka mēs to varam izdarīt. Saskaņā ar vēsturiskiem datiem 1924. Gadā veidojot pieminekli, tā pamatos tika iemūrēta kapsula ar 10. Aizputes kainieku pulka karavīru vēstījumu nākamajām paudzēm. Ja mēs to atradīsim, tad domāsim tālāk, ko tad darīt ar to kapsulu, vai nu izņemt ārā, iekonservēt, nodot glabāšanai, vai nu lai viņi tur paliktu uz nākamajiem 100 gadiem. Ja restaurācijas darbi notiks pēc ieplānotā grafika, tad jau šī gada Lāčplēša dienā cietoksnī notiks svinīga pieminekļa atklāšana.